un pāriesim pie nākošā runātāja. Viņa arī ir nesen iepazīstas cilvēks, bet es teikšu, ka tāda sajūta, ka tu viņu jau esi kaut kā jau pazinis ļoti, ļoti sen. Man liekas, mēs satikāmies labie mēnesi atpakaļ, knapi, ja? Bet tagad tāda sajūta, ka vispār nav bijis tāds mirklis, ka mēs neesam bijušas pazīstams. Man liekas, daudziem arī ir tā. Un tā ir juriste, uzņēmēja, trīs bērnu māmiņa no Siguldas. Jūs jau viņu redzējāt vienreiz, Ilze Sadauska. Un viņas tēma būs veselīgs dzīvesveids, nav garants stiprai imunitātei. Arī tāda kutelīga tēma. Klausamies, ko mums ir dzīve teikt. Tik vēlreiz visiem. Man sauc Ilze Sadauska, man ir 44 gadi, man ir 3 bērni. Vecākajai meitai 11, 9 un 4 gadi puisīti. Es ļoti atvaļinājos, esmu uztraukusies, es pirmo reizi uzstājos auditorijā. Es laikam sākšu, jā, kā viena teica, es esmu jurists pēc izglītības, bet pēc aicinājuma es esmu pēdējā laikā aicināt iedvesmot citus cilvēkus, tāpēc es savā Facebook profilā diezgan bieži postoju visādus tā kā aicinājumus gan sportot, uz veselīgu dzīvesveidu un arī lietot korekta produktus, protams. Mans tas stāsts, principā, par veselību sākās jau bērnībā, kā nu, tagad ar šo apziņu, jo visu mūžu esmu dzīvojusi ar tādu pārliecību, ka es esmu ļoti veselīga, nu, tāda īsta lauka meitene, un man tā kā viss ir kārtībā. Bet, nu, tā kā tagad atsaucot atmiņā, principā, bērnībā slimoju ļoti bieži ar angīnu, un pusauģu gados jau tā bija arī strutojoša angīna, kur ar, nu, tā kā tēņām un salsūdens skalošana netika cauri, un līdz ar to nācās lietot antibiotikas. Bija arī problēmas ar ādu, ar, nu, tā kā izcitumiem, un man pat likās, ka tā bija, nu, tagad domājot, kaut kas līdzīgs aknei varētu būt, jo, principā, man pumps bija nepārtraukti, un pēc tām pumpām palika ļoti izteikti tad, kā, nu, tad zilumi un rētas, un, principā, bija ļoti neglīti. Bet dienam pārkārt, tad, kad man piedzīmam pirmais bērns, kad es paliku stāvoklī, un tad it kā sakārtojās viss, bet angīna man joprojām, tad, kad man bija angīna, tad man bija strutojošā. Un tagad kaut kādā brīdī es pamanīju, kad nu, es slimoju reti, diezgan nu, tādas augstēšanās iesnes, es tur neuzskatīju par slimošanu, bet tāda laika perioda, 5, 6, 7 gadi, es tā pamatīgi slimoju. Un ap 30 gadiem es nokļuvu slimnīcā, jo nu, kādā vakarā es gāju gulēt un man trūka elpu, tad man aizved uz slimnīcu. Tad es tiku galā ar antibiotikām. Savukārt jau pēc tiem, mēram, 38 gadi man bija tenīs ziemā es divreiz slimoju ar angīnu. Pirmajā reizē es arī tiku ar antibiotikām cauri, un otrajā reizē pavasarī es aizgāju pie ģimenes ārsta, un viņi paskatījās man kaut kā un saka, nu, mīļā, jā, saucam ātros. Un, jā, izsauca ātros uz polikliniku, jo, kā aizrādījās, es neatceros to nosaukumu, bet man bija tā viena mandela, tā kā tāda, nu, futbola bumba iekšā. Un, nu, kā man tagad falda diagnostikā Sandra Kalniņa pateica, ka tas ir tad, kad tās struksnēs tam ir mandelē krājās, bet jau aiz mandelas, un tas ir ļoti, ļoti bīstam, principā, cilvēks var aiziet, nu, ļoti ātri. Pie tēlu. Un, jā, un tad es atkal nokļuvu stradiņos. Man izoperēja tenī laikā mandalas, tas bija jāpirms 5 gadiem, mēram. Un ar to arī izbeidzās jau spalgu uz mandalēm. Un tās dzīvot tālāk, un tad pienāca 18. Gada beigas un 19. Gada sākums. Principā es tenī laikā sapratu, ka nu, man ir 40 gadiem. Man dzīvē kaut kas ir jāmaina un jāsāk veselīgāk dzīvot, jo man bija arī stipri liels svars.
Un, jā, es sāku sportot, veselīgi sabalansēti ēst. Un es gada laikā, principā, nometu apmēram 10 kilogramus, bet nākošo gadu beigās, 19. gadā, pirms Ziemassvētkiem, es atkal saslimu. Un, tā kā man mandeles jau bija izoperētas, vairs netika iekaist, tad tā infekcija aizgāja uzreiz uz bronhiem. Jā, nu, man bija nenormāls klēpus, sāpēja kakls, un ar laiku arī aizgāja cieti blakus dopuma. Cikot, nu, es jūtos briesnīgi, es pusotru mēnesi slimoju. Jā, un es aizmirstu pateikt, ka pirms gada es arī aizgāju prom no darba, kur man bija ļoti liels stress. Es, principā, biju ļoti, ļoti nervoza. Man, nu, es varēju aizsilties vienkārši. Man visu laiku viss kaitināja. Man strādāja tiesā. Un tur ir ļoti daudz negatīvs. Nu, tāda pieredze un arī stresa daudz. Un, nu, jā, es varu sakot, acīm redzot, biju visu laiku tādā saskābušā. Atrados visu laiku, kad es saskāpus bija organismus. Un, tā, kurš palika. Jā, tas stress man ļoti, ļoti, ļoti daudz mocīja. Un tāpēc es iztiku no slietēm. Es teicu, ka tu aizgāji no darba. Jā, es aizgāju no darba, jā, un kļuvu par pašnodarbinātu personu. Jā, tad, nu, es, man tas sapnis bija, tā kā, es esmu radoša personība, radīt skaistas lietas, jeb, nu, par šūšaniet runa, un tāpēc es izveidoju savu darbnīcu, un biju pašnodarbināta personu tātad, kas nozīmē, ja es slimoju, tad man ienākuma praktiski nekāda, nevis praktiski, bet vispār nekāda nav. Un tā arī notika, kad es saslimu, pēc otru mēnesi es nestrādāju, un es biju bez līdzekļiem. Un tenī brīdī es sāku domāt nu, par citiem nu, ieņēmumu avotiem, iespējām. Un tad, kad es izveseļojos, tad arī es sapratu, ko es... Nu, jā, man bija 3 antibiotika kursi. Tad man beigās izdūra vēl blakus dobumu, lors, un tur man 4 reizes lokāli leda antibiotikas. Un man cikot, nu, es biju vienkārši viena liela antibiotika. Un tad, kad es sāku apvesaļoties, es sapratu, ko es esmu nodarījis tam organismam. Un, nu, arī atgriezās skaidrēs saprāts, jo tad, kad es, nu, man bija tik slikti, tad slimošanas laikā, ka man bija pilnīgi vienalga, ko es daru. Nu, galvenais, lai man paliek labāk. Un, nu jā, tad, kad man palika labāk, atgriezās skaidrēs saprāts, tad es sapratu, kas ir noticis. Un es sāku meklēt tās iespējas ar dabas, jo es vienmēr esmu, nu, tā kā bijis dabas bērns, un gribēju, es vairs nekad negribu, lai atkārtojas kaut kas līdzīgs tā pagājušas dienu. Tāpēc es sāku meklēt šīs iespējas, kā ar dabas līdzakļiem palīdzēt. Un tad Facebook tāda laba lieta, tur ir tāda grupa Latviešu māmiņas biznesā, nevien. Un jā, tur es tā kā iegāju un tur, nu, meitenes rakstīja vienkārši, ar ko jums nodarbojās. Un tad es ieraudzīju līgas komentāru, kur viņa bija paši visu aprakstījusi, ka viņa pārcālušies no Anglijas un dzīvo Siguldā, kas man ļoti uzreiz tā ops. Un vēl bija atslēgas vārds bija dabas vielas, ārsti nespēja palīdzēt, un dabas vielas palīdzēja. Un mēs uzreiz sakomunicējām, mēs teicu, ja mēs esam no Siguldas, satiekamies un parunājamies. Un tā mēs arī izdarījām, mēs atbrauc pie līgas ciemos, un... Liega ir ļoti atraktīva un ar savu pieredzes stāstu, kas man ļoti, ļoti uzrunāja. Un jā, tas ir tie pieredzes stāsti, kas uzrunā, ka viņiem tas palīdzēja. Un es jau pirku par koreļu produktiem bija dzirdējis jau vairākas gadus iepriekš, bet toreiz kaut kā sanāca tā, ka, nu, laikam nebija īstais laiks. Un es tā sapratu, ka šeit slimošanai arī bija kaut kāda nozīme, jo... Ja es nebūtu saslimusi, es droši arī nekad nebūtu meklējusi un atradusi. Un, līdz ar to es sāku lietot produktus,
Un tā kā man arī interesē šī biznesa iespēja, tad es principā vienlaicīgi nu, gan produktus lietoju, gan arī iesaistījos biznesā. Un jāsaka tā, ka bez slimošanas pēc, protams, pēc tam antibiotikā man bija ļoti novājināts organizms. Un vēl man vienmēr, neskatoties uz to, kad es sportoju un veselīgi sabalansēju ēdu, man bija problēma ar nerviem, nervu sistēmu joprojām, pat tad, kad es aizgāju no darba. Tas tā kā, nu, es domāju, ka tas atrisinās to problēmu, bet nē, tā man nāca līdzi un jā, gribēju sakārtot nervu sistēmu, jo, jo cies dabūja arī bērni. Un, tā, un vēl, vēl arī, nu, man tāda problēma bija, ka, nu, tā kā gramošanas sistēma arī, nu, nebija kārtībā. Un tāpēc, jā, ejot pēc koncepcijas, mans viss sakārtojās, man enerģija vienkārši, nezinu, 10 reizes palielinājās, un es, nervu sistēma, man ir grifonija vienkārši rulē, un, jā, viss, nu, tā kā arī gramošanas sistēma ir sakārtojusies, ejot pēc koncepcijas. Es neesmu ilga, kā jau teicu, 4 mēnešus eju, un ir ļoti, ļoti lieli uzlabojumi, bet zinu, ka vēl ir ļoti daudz jāstrādā, gan veselības ziņā, gan biznesa ziņā, tāpēc, jā, paldies, tas ir tā kā bija mans stāsts.